Šodien Kultūras ministrijas lielajā zālē Nacionālā kinocentra izveidota ekspertu komisija atklāja, kuru no neatkarīgo producentu pieteiktajām latviešu filmām viņi ir izvēlējušies virzīt tālāk nākamajai ASV Kinoakadēmijas balvai Oscars. Tā būs kategorija labākā ārzemju filma un klāt šajā notikumā bija arī Liena Laviņa. Par izvirzīšanu prestižai Oskara kinobalvai no Latvijas šogad cīnās divas filmas, abas no tām atbilst ASV Kinoakadēmijas nolikumam. Viena no tām ir Signs Baumans pilnmetrāžas animācijas filma Akmeņi manās kabatās, kā arī Māra Putniņa un Jāņa Cimermaņa filma Džimbai Rūdralalā. Šodien Kultūras ministrijas telpās izvēlētā komisijā vienbalsīgi tika nolemts, ka no Latvijas Kinoakadēmijas Oskara balvai tiks izvirzīta Amerikā dzīvojošā Signs Baumans pilnmetrāžas animācijas filma Akmeņi manās kabatās. Pērn no Latvijas uz kinobalvas Oskars tika izvirzīta Jāņa Norda pilnmetrāžas filma Mammu, es tev mīlu un filmas producenta Alise Ģelze šogad pārstāv izvērtēšanas komisijas priekšsēdētājas vietu. Katrā ziņā, es domāju, Signs filmā ir lielākas iespējas, jo kādā ziņā ir jūtams, ka, teiksim, varbūt cerība, ka tas viņas vārds ir atpazīstamāks arī, teiksim, Amerikas Savienotās valstīs nekā Jāņa Norda vārds. Filma Džimai Rūdralalā ir veidota ar Latvijas valsts finansiālo atbalstu, bet Akmeņi manās kabatās ražošanas izmaksas nosedz dažādu kopfinansēšanas fondu. Filmas finansiālā puse no Latvijas ir salīdzinoši maza un nosedz izmaksas kinodarbu ieskaņošanai latviešu valodā. Līdz ar to pabeidzot darbu Latvijas skatītājiem. Viņas budžets veidojās no starptautiskiem ziedojumiem. Tas ir ļoti interesanti, bet filma jau runā tiešām ļoti specifiski par Latvijas vēsturi. Savukārt Džimai Rūdralalā, kas ir veidota par Latvijas naudu, Latvijas fondu naudu. Šī filma varbūt pat, manuprāt, ir pat mazāk latviska, taču tā filma sastāv no tik tādām nolietotām klišajām, ka es tur neredzu, kas šajā filmā ir tik oriģināls, lai tā runātu īstenībā par Latviju. Liena Laviņa, Zintars Sprindis, Latvijas televīzija.